Visapkārt 41,000 dziedošu un dejojošu cilvēku, bet man pietrūkst viena vienīgā. Tā vakar saulē rietot pār Meža parka priedēm atzina komponista Mārtiņa Brauna tuvākais cilvēks – sieva Juta. Šos dziesmu un deju svētkus Brauns nesagaidīja. Skanot viņa leģendārajai dziesmai Saule Pērkons Daugava visu Latvijas diriģentu kora izpildījumā vakar atklāja piemiņas zīmi šai dziesmai. Tā blakus dziesmas svētku estrādai atgādinās, ka Mārtiņš Brauns dzīvo tik ilgi, kamēr skanēs viņa dziesmas. Turpināja Kīns. Dziesmu svētki nebija iedomājami bez mirkļa, kad pie klavierēm sēdās Mārtiņš Brauns un pāri Meža parka priedēm atskanēja 1000 lūpu čukstētie vārdi Saule Latvi sēdināja. Covida pandēmijā pāri laika upei pārcēlājas pārcēla pašu komponistu. Un tas sāp joprojām. Šajos dziesmu svētkos, godīgi sakot, man ir ļoti smagi. Tāpēc, ka ir apkārt tik daudz cilvēku, ir priecīgi 40,000 un vairāk, bet man tā viena pietrūkst. Un tas ir smagi apzināties to. Bet tas, ka viņam ir, ka mēs paspējam, ka uztaisījām, tas ir fantastiski. Juta vienmēr bija skatītājos Mārtiņš uz skatuves. Viņš cies nevarēja šašlika dūmus un ēdienas maržu. Viņam šie bija svētki dziesmai. Un man tagad... Nu, pilnīgi tā intīma. Man pietrūks tas, ka man viņa uzvalks. Līna uzvalks nav jāgludina, viņa plikais paurītis nav jānoskolē spīd, jā. Jo tie bija tāda svētka sajūta un gatavošanās tam. Un tad, kad viņš uzgāja skatuves un viņu redzēja ekrānos. Koris atzīst, ka no savām vietām komponistu nekad neredzēja, bet bija apziņa, ka pie klavierēm ir Brauns. Nu, tā ir tā mūsu latvietība, tā ir tā mūsu Latvija. Un tas ir tas, ko mēs izdziedām dziesmu svētkos. Nu, taču nevienai tautai nav tādi svētki, tik lieli skaisti. Nu, vispār es dzīvoju pie Daugavas, tas ir viens. Mani mīļi dažai sauc par Sauli. Un Pērkons, nu, tas ir tas mūsu spēks, tā enerģija. Un to dziesmu bez asarām acīs vispār nevar nodziedāt. Tā ir tāda latvietība, tas mūsu latviešu kots. Tieši Pērkona motīvs iedvesmojas piemiņas zīmes autoru. Akmens un nerūsējošs metāls tagad iemieso Sauli, Pērkonu un Daugavu. Viņš ir klātesošs, jā. Vai ne, tā kā, nu, Mārtiņš nekur nav aizgājis, nekur pazūst. Viņš ir vienkārši, jā, mūsu apziņā, mūsu sirdīs, jā, mūsu vēsturē. Mārtiņa draugiem viņa tik ļoti pietrūkst un svētku laikā īpaši. Draudiens nāk. Jā. Trūkst. Nu, kaut kā tā. Īsts un tur tā lieta. Ne jau vienmēr tie īstie patīk. Man jau liekas, ka viņš te ir klāt. Man tā vien liekas kaut kur, kur es viņu ieraudzīšu, kur viņš ir paizgājis. Kad es tādu sajūtu, kad jābūt te vienkārši, viņam jābūt ir. Aiki Incivans, Milovs, Latvijas televīzija.